manuprāt, vefieši uzsākuši ļoti progresīvi. Bet, protams, ir kļūdas. Cik es saprotu, mēs meklējam jaunu spēlētāju arī, ja, kas papildinās rindas. Nu, varbūt tas arī ir izšķirošais faktors, kas šobrīd pietrūkst. Aizsardzība mums pieklubo. Varbūt bišķīt ir jāuzlabo sniegums tieši izbraukuma spēlēs. Nu, protams, jā, izbraukumos jau ir grūtāk, jo ir tas nogurums viss. Un mājas spēlēs ir vieglāk, jo ir fani, karsē meitenes. Es domāju, ka šīs dienas spēle arī būs samērā sīva. Nu, es domāju, ka noteikti ir jāliek spiediens uz tiem pašiem līderiem, kas ir Grieķijā. Nu, vajadzētu varbūt vairāk saspēlēties. Varbūt vairāk jāliek spiediens tieši pašā spēles sākumā, uzreiz, tā kā jārāda savus raksturus, nevis varbūt jāgaida līdz otrajiem puslaikam, lai to sāktu darīt. Noteikti vajadzētu izcīnīt zemgrozu atlākušās bumbas. Nu, bet tas ir mans subjektīvais viedoklis. Es jau neko nezinu savu karstā vietā. Viņa apsaka grieķiski. Jā. Vērš šo makabre! Vērš viņš! Lai vērš šodien uzvar!